visiem un ar ļoti liels prieks redzēt jūs atkainā YouTube kanālā. Un ņemot vairāk, ka jau rītdien es dodos uz saulaino Spāniju, mēs kopā ar Dāvi izlēmām nosvinēt savas dzimšanas dienas un nosvinēt šodien nedēļas nodalu Spānijā. Es izdomāju, ka es varētu kopā ar jums šodien sakārtot koferi, parādīt jums visas tās lietas, kuras es parasti sev ņemu līdzi. Kā arī es jums pastāstīšu un parādīšu dažādas tips and tricks, jeb lietas vai ieradumus, kuras es veicu, kad es pakoju, jeb krāmēju savu ceļojumu koferi. Līdz ar to es ceru, ka šis video varētu būt noderīgs tiem no jums, kuri tuvākajā laikā dosies kādā tuvākā vai tālākā ceļojumā. Šajā ceļojumā es došos ar Air Baltic un man līdzi būs tikai rokas bagāža, kā arī vēl mugursumu, jo to arī var ņemt līdzi salonā lidmašīnas. Un tad rokas bagāžas maksimālais atļautais svars ir 8 kg. Līdz ar to es centīšos šeit mazajā koferī skatot pašlaik lejā, jo koferis man atrodas jau uz zemes. Centīšos ietilpināt visas tās lietas, kas man būs nepieciešams šīta ceļojuma laikā. Un tad pastāstīšu jums, kā jau minēju, ko es ņemšu līdzi un kāda ir mani padomi ceļojot un krāmējot tieši rokas bagāžas koferi. Mans pirmais padoms būs viss vienkāršākais un viss acīmredzamākais, jeb noteikti izveido savu ceļojumu sarakstu, jo es pēdējo reizi, kad es ceļoju uz Itāliju, es neuzrakstīju savu sarakstu, jo man liekas, ka esmu ceļojis tik daudz reizes, ka es visu atcerēšos un vienmēr jāņem līdzi ir viens un tās pašas lietas. Un es atceros to pēdējo dienu pirms ceļojuma, kad es stresā mēģināju vākt dažādas lietas un saprast, vai es esmu jau kaut ko ilgus iekšā vai neesmu. Līdz ar to šādu kļūdu vairāk nepieļaušu, kā tur es dodos vien tikai uz pāris dienām, es vienmēr uzrakstīšu sarakstu ar lietām, kuras man ir tiešām nepieciešams paņemt līdzi. Nākamais padoms būs saistīts tieši ar šķidrumiem, kurus es ņemu līdzi ceļojumā. Ņemot vairāk, ka es ceļoju rokas bagāžu, man ir jāievēro šīta plastmasas likīgā maisiņa likums. Respektīvi, šajā maisiņā var ielikt iekšā produktus, kuru tilpums nepārsniec, viens vienības tilpums nepārsniec 100 ml, kopā tilpums šim maisiņam ir 1 litrs. Un tad šeit es esmu jau salikusi iekšā tās lietas, kuras es ņemšu līdzi. Drogas veiklos ir iespējams iegādāties lielisku ceļojumu komplektiņu, kuros ir iekšā šāda veida tukšas pudelītes. Un šajā ceļojumā konkrēti Spāniju es ņemšu līdzi šo pudelīti, kurā es esmu iepildījusi iekšā saules aizsargkrēmu, kas ir noteikti vitāli svarīga lieta ceļojot uz siltākām zemēm. Tad šeit šajā te trauciņā, ja pudelītē atrodas mans mātes šampūns, un kā jūs varat redzēt, tas ir nedaudz jāpapildiņ, jo šo te visu daudzumu es iztērēju tagad, kad biju Itālijā. Savukārt šajā te mazajā trauciņā man ir iekšā sejas krēms, kurš arī ir jāpapildiņ, jo man tas ir jau nedaudz iztērējies. Un šo te trauciņu izmantošana es silti iesaku vien tādēļ, ka, piemēram, mātes šampūna pudeles ir parasti ļoti lielas, līdz ar to tās neietilpst iekšā šajā te litrīgajā maisiņā, kā arī es parasti ņemu līdzi savu matu šampūnu, jo tie matu šampūni, kas atrodas viesnīcās, nevienmēr ir tā kā man matu tipam visatbilstošākie, vai man vienkārši gluži netiek. Tādēļ es paņemu no mājām savu matu šampūnu, es zinu, ka tas ir pārbaudīts, ka tas strādā, un es zinu, kā izskatīsies mani matu. Un tas pats arī ir saistībā ar saules aizsargkrēmu, tāpēc, ka parasti šie iepakojumi ir salīdzinoši liela. Šis te ir maziņš, to var mierīgi paņemt līdzi, kā arī ar sejas krēmu nav nepieciešams uz pāris dienām ņemt līdzi lielāku iepakojumu. Vēl no šķidrumiem, ko es ņemu līdzi un ko es lieku šajā maisiņā. Es ņemu līdzi vienmēr kosmētikas noņemšanas šo te micelāro ūdeni. Tad es ņemu līdzi dezodorantu. Tad man līdzi vēl ir higieniskā lūpu krāsa. Tad nākamā lieta, ko es vēl ņemu līdzi, ir smaržas. Šīs ir no Chloe. Es tās nopirku Sephora veiklā. Man ļoti patīk, kā tās smaržā. Tās ir tāds ļoti svaigs, ļoti vasarīgs. Kā arī tām ir šāds mazs tilpums, kas ir perfekti piemērots līdzi īsākos ceļojumos. Un tad vēl ir palikuši pāris dekoratīvās kosmētikas produkti. Es parasti vismaz uz siltiem galvenmērķiem ņemu līdzi pašu minimumu. Es šoreiz ņemu līdzi šo biodermas saules aizsargkrēmu, kuram ir arī tāds tonīts, kas ļoti skaisti izlīdzina sejas ādu. Šis ir SPF 50 un šim te pa virsu es viennozīmīgi iesaku likt arī pūderi. Un tad es noturēsies dienas laikā tiešām izsilu uz sejas ādas, bet šo te es visticamāk likšu tieši uz vakaru pusi vairāk, jo pa dienu man patīk, ka man seja ir brīva, ka tā elpo, bet, protams, vēl pa virsu ir uzlikts parastais saules aizsargkrēms.
Tad vēl es arī vakara daļai paņemšu līdzi konsīleri. Es gan nezinu, vai es tiešām to izmantošu, bet ja nu mēs iesim kādu vakaru, varbūt pasēdēt kādā bārā vai es kādu klubu aiziet, tad es paņemšu līdzi arī konsīleri. Tad vēl man līdzi ir skropas tušas bāze un ūdens izturīgā skropas tuša. Es šādos ceļojumos ņēmu līdzi ūdens izturīgā skropas tušu. Šo te jau konkrēto es pārbaudīju arī Itālijā, peldoties gan jūrā, gan baseinā, un tā tiešām noturējās uz manām skropstām visas dienas garumā ļoti labi. Un vēl pēdējā lieta, ko es ņemu no šķidriem produktiem līdzi, ir lūpu spīdums. Šis ir no Fenty Beauty ar toņu nosaukumu Gloss Balm Fussy. Jā, tad šis ir Gloss Balm Fussy. Pēc nākamais padoms ir tieši saistīts ar tērpiem, jo pirms ceļojuma es vienmēr izlieku visos tērpus, kā arī uzmāru tos uz augumu dažādās kombinācijās, un arī vienmēr es uztaisu bildes ar katru no tērpiem, kurus ņemšu līdzi, lai uz vietas jau esot man ceļojuma galamērķī, man jau būtu skaidrs zināms to, kāda tērpa ir manā rīcībā un ko kurā dienā uzvilkt. Tas tiešām tāds ļoti, ļoti ērts veids, kā no rīta tev nav jādomā nemaz par to, ko ar ko sev vēl kopā. Es vienkārši atveru vaļā telefonu, paskatos to, kādas ir bildes un kurš tērps man šeit dienai būs visatbilstošākais. Un es vienmēr ņemu līdzi tādas apģērba gabalas, kas ir saskaņot savā starpā, kuras var vilkt arī dažādās kombinācijās. Ja tu ņem līdzi cepuri vai cepures, tad es tās iesaku nepakot iekšā kofrī, tāpēc, ka pirmkārt tās aizņem ļoti daudz vietas, otrkārt pastāv risks, tās varētu saspiesties un zaudēt savu formu. Es tās ieteiktu likt jau galvā vai vismaz turēt rokās, jo cik daudz reizes es ceļojusi un turējusi cepures rokās, man neviens nekad nav teicis, ka tas ir aizlaists. Principā, ja to uzlaist galvā, tad tā ir tava tērpa sastāvdaļa un kādēļ gan to nevarētu ņemt līdzi lidmašīnas salonā. Ja tu tomēr izvēlēsi cepuri likt iekšā koferī, tad es ieteiktu šajā te cepures daļā salikt iekšā, piemēram, zeķes, apakšveļu, kādas krekliņas, krūšturi vai kaut ko tamlīdzīgu, lai pirmkārt cepuri nepazaudātu savu formu, kā arī otrkārt tiktu maksimāli izmantot vietu koferī. Pēc nākamais padoms būtu ņemt līdzi šāda veida sejas jeb acu masku, jo it sevišķi noderīgi, manuprāt, tā ir garākos lidojumos vai lidojumos, kur notiek naktī. Man personīgi šī sejas maska tiešām ļoti, ļoti palīdz aizmigt, tā aiztur šo gaismu līdz ar to. Ir vieglāk aizmigt, nezinu, ko lai vēl par to pasaka. Tiešām tāda ļoti noderīga lieta, kur es novērtēju katru reizi, kad es esmu paņēmis līdzi. Vēl viena lieta, ko es silti iesaku ņemt līdz pat īsākos ceļojumos, ir dažādi veidi zāles un medikamenti. Es šajā maisiņā sīstībā ar paredzētas rotaslietām esmu salikusi līdz tos medikamentus, kas man praktiski vienmēr ceļo līdz un kur man arī ļoti bieži ir noderējuši ceļojuma laikā. Ņemot vērā, ka es šajā ceļojumā ņemšu līdz arī izgaismotāju un bronzeri, tad man tāds mini ieteikums būtu ielikt iekšā šajos iepakojumos vats plāksnīti, kas palīdzēs triecieniem gadījumā, ja palīdzēs šim produktam varbūt nesabirst smalkākos gabaliņos vai nesaplīst. Lai izvarītos no tā, ka drēbes koferī paliek netīras, pleķainas vai nezinu no kaut kā nejaušām sasmērējās, es ieteiktu visu drēbes izrotīt otrādi. Es lasīju to, ka ir pat zinātnieciski pierādīts tas, ka drēbi rullēšana, nevis drēbi locīšana, aizņem mazāk vietu koferī, kā arī, kas manuprāt ir vēl būtiskāks faktors, ir tas, ka drēbi rullēšanas rezultātā drēbes tik ļoti nesaburzās nekā tad, ja tās ir salocītas. Un, protams, tas, ka tās aizņem vēl mazāk vietu, manuprāt, ir vēl papildus bonus. Ja tad ceļojumā ņem līdzi arī, piemēram, papildu somiņu vai papildu apavpār, tad es ieteiktu arī maksimāli izmantot šos te aksesuārus un nelikt tos koferī iekšā tukšus, piemēram, kurpēs ir iespējams ielikt iekšā zeķes, somiņā ir iespējams ielikt iekšā saules brilles, apakšveļu, manas minētās zāles vai kodas kosmētikas produkts, kas nav šķidri, piemēram, pūdra vai manas minēto izgaismotājumu bronzeri, rezultātā tiek maksimāli aizpildīta vieta un šīs mazākās lietiņas arī nemētājās kaut kur koferī un atrodās visas vienkopš.
Mēs visi zinām to, cik gan viegli sapiņķerējas austiņas, ir cevišķi, tās ir kaut kur iemest somā vai kofri iekšā, tāpēc mans nākamais ieteikums būtu izmantot papīra klipsi, satīt austiņas, uzlikt papīra klipsi virsū, un tad tās ielikt iekšā vai nu somā vai kofriem, tad mums būs vismaz miers, mēs zināsim to, ka mums nebūs pēc tam jāpūlās tās apiņķerēt. Nezinu, kāpēc es varu paņemt līdz tiešām ļoti daudz matas sprādzienas, bet man tās ceļojuma laikā vienmēr kaut kur nozūd, tāpēc mans nākamais ieteikums būtu matas sprādzienas ielikt iekšā tukšā tiktak iepakojumā, tad tās atradīsies vienkopas, kā arī ap šo tiktak iepakojumu aplikt apkārt matu gumijas. Tad matas sprādzienas un matu gumijas atradīsies vienkopas un cerams nepazudīs man nākamā ceļojuma laikā. Līdzīgi kāds ir ar austiņām, arī kaklrotām patīk sapiņķerēties. It sevišķi tad, ja tu paņem līdz vairākas kaklrotas un tos saliec vienā vietā, tam patīk vēl savā starpā sapiņķerēties. Līdz ar to mans nākamais ieteikums ir izmantot papīra salmiņu, izvērt tām cauri šo te kaklrotu un ielikt iekšā kofrīks. Nodrošinās to, ka tās nespiņķerēsies paši no sevis, kā arī tās nespiņķerēsies kopā ar citām kaklrotām. Ieteikums būtu kofrī atstāt kaut vai nedaudz brīvu vietu, kuru tu rezervē dažādām dāvaniņām vai suvenīriem saviem tuviniekiem. Varbūt tu ceļojuma laikā nopirkt kaut kādu lietiņu sev, tad tev vismaz kofrī būs vieta tai. Un tad mans pēdējais ieteikums ir likt pašas smagākās un lielākās lietas koferi apakšdaļā, jeb tur, kur koferim atrodas ritentiņi, savukārt vieglākās un plīstošākās lietas likt koferi augšpusē, jo tad, kad tu pacēlsi koferi stāvus, tad šīs te vieglākās un plīstošākās lietas būs augšpusē, kā jau es to minēju, un tam būs mazāk iespēja saspiesties vai sasisties. Un tad šie ir visi mani padomi, jeb mani ieteikumi un visas tās lietas, kuras es ņemšu līdz savā ceļojumā. Es ļoti ceru, ka jums patika šis video un ka jūs uzzināt kaut vienu noderīgu faktu. Ja jūs uzzināt kaut vienu jaunu lietu, tad tas vien jau padarīs man dienu izcilu. Ja jums patika video, tad neaizmirstiet tam nospiest laiku, kā arī piesakot manam YouTube kanālam. Es jums novēlu lielisku atlikušo dienu un tiekamies nākamajos video. Atā!